Mīlu tevi, dodu tev mīlestību, ar tevi murmur daru, ja? Nebija ko ēst. Zobi bija uz plaukta nolikti, ja? Jo mēs visu laiku sūdzējāmies, ka mums internets sūc enerģijas, ka mums internets atņem laiku. Un tagad paskaties, kā viņš parādīja, ko mēs tagad bez interneta darītu. Bingo! Tagad es varu nomainīt celīti, ja nu kas, vinierītes varam nomainīt. Tagad tik daudz visādi pupu un dibenu un visu, ko var nomainīt. Es nezinu, vai šito gribu. Un es jūtu smaržu vai smaku, kura man nepatīk. Viss. Tā ir mana dzīve. Īsti vīrieši raud? Ne viens, ne otrs. Bet es neuztveru vīrieti kā baudu. Vīrietis ir smags, ne fuļ smags. Vispār darbs, ja? Smags pazemieris. Viņa lauž stereotipus un rada savus standartus. Viņā dzīves prieka un enerģijas ir tik daudz, ka pietiktu vismaz vienai lielpilsētai. Un viņa tajā dalās ikdienas vismūsdienīgākajā veidā. Viņa ir koša un ļoti iedvesmojoša. Pie manis šodien raidījumā personība ciemos unikālā Žanna Dubska. Žanna, tu esi vienkārši spridzeklis uz tevi skatoties. Liekas, tev baterijas vienkārši ir tādas, kas nebeidzās. Un pat pie kaut kādas uzlādes tevi nav jāpieslēdz. Arī pēc tevi šodien es saprotu, ka tu esi tikko atskrējusi no citiem darbiem. Un kamēr vieni karantīnā sēž un guļ vai skatās tikai filmas, tu esi neapstādinām arī tagad, vai ne? Tu zini, vārds neapstādinām. Man drusku samulsināja. Viss bija labi, līdz tam neapstādinām. Tas iespējami labākajā nozīmē šim vārdu. Zini, nezinu, jo tu zini, kas var apstādināt. Tas pats Covid arī var apstādināt. Tā kā šajā gadījumā, jā, mēs runājam par enerģiju, jā, un tieši šajā momentā man liekas, ka man tā enerģija, kura man dota, vai viņa man dota. Es māku viņu uzpildīt, es māku viņu sadalīt pareizi, jā, lai pietiek arī man un lai man ir ar ko padalīties. Un šajā momentā, tieši šajā momentā, es jūtu, ka beidzot tā enerģija nevis tur plūst pāri, tur, nezinu, tuviniekiem, jā, bet ir vajadzīgi cilvēkiem. Jo es konstatēju pavisam... Neapzināti, es sāku vadīt katru rītu laivus un es skatos, ka cilvēki nāk, viņi skatās laivu latviešu valodā, viņi skatās krievu valodu laivu, neskatoties, un viņi saka, ka nāk pie manis tā kā pabaroties ar to enerģiju, uzlādēties un visu dienu. Un daži saka, ka jā, nebija Žanas no rīta, jā, vai kavēju, es kavēju uz to laivu, jā, tur, kura varbūt nebūs, varbūt kas, jā, nu, zini, ir, jā, tā enerģija ir dota. Bet no kādam iemeslu to dabū? Es dabūju tikai no ārpuses, pārsvarā. Kaut gan nē, es uzlādējos arī no cilvēkiem. Zini, pateicu no dabas, jo tas ir primārais avots, kur es ņēmu to enerģiju. Un es vienmēr zināju, ka es no dabas viņu ņēmu. Es ļoti tāds introverts bērns. Es biju pilnīgi pašpietiekama, man nebija vajadzīgi draugi, speciālai man izklaidēt mamma, varēja man atstāt mierīgi uz 2, 3 un 4 stundām. Es biju pilnīgi pašpietiekama, laimīga ar sevi, un man pat apgrūtināja citi bērni, kuri tur trokšņoja visu laiku kaut kādā tādā, nezinu, prastīja sev uzmanību. Man tas galīgi nebija raksturīgs. Un tas izklausās pēc milzīga kontrasta ar to tevi, kādu mēs tevi pazīstam šodien. Nav nekāds kontrasts. Tie, kas mani zina, ka es ceļoju vienu pati, ka es varu pilnīgi pat piecelties no kompānijas, ja man vajag pabūt vienai un aiziet kaut kur staigāt. Un visi tuvinieki ir pieraduši, ka Žana kaut kur var pazust. Ja? Tas nozīmē, ka man vajag kaut kādu harmoniju ar sevi, ar dabu. Un kāda es esmu publiska un kāda es esmu ar tuviniekiem, tas ir divas dažādas daļas no manas. Varbūt. Ja?
Man jau grūti sevi novērtēt, bet jā, es ir no dabas lādējos. Bet nav arī tā, ka esot ļoti publiskam cilvēkam, ir pat veselīgi sevi arī mazliet pasargāt, no to savu īsto esi. Es domāju, ka ne tikai publiskam cilvēkam, es domāju, ka jebkuram cilvēkam vajag sevi sargāt un domāt par sevi. Es, piemēram, esmu altruisti un es to konstatēju ne uzreiz, tad, kad es biju jauna, bet es konstatēju to jau diezgan tādā... Nu, cienījamā vecumā, ka man jābūt vairāk egoistei. Un es to gāju cauri visādām arī tādām, nu, ar sevi sarunāju, ka man vajag būt vairāk orientētai uz sevi, mazāk domāt par pārējiem, varbūt mazāk domāt arī, nu, grūti pateikt par bērniem vai vēl kaut ko, jā, bet... Tomēr sargāt sevi, saudzēt sevi, jo ja es būšu slima, nevarīga, čīkstoša, pīkstošā grabaža, tad tas būs ļoti egoistiski pret maniem tuviniekiem, ja? Ka viņiem būs jārūpējās pa mani. Būs jācieš no tā rezultātā. Būs jācieš no tā, ja? Un tāpēc es sāku stop, klau, davai. Un tagad visu vērtē, kam tu to dari? Ja, priekš kā. Un tad es, man trāpījās, man vispār dzīvē trāpās cilvēki pareizie. Ja? Man citreiz boyfriendi trāpās, citreiz vienkārši draugi. Un manos ceļojumos, un ne tikai ceļojumos geogrāfiskajos, bet manos ceļojumos, piemēram, pa Tinderi man arī trāpās ļoti pareizie cilvēki. Un Tinderi trīs gadus atpakaļ man trāpījās otrais mans boyfriends, garieči finski pāriņi. Ja? Man bija viens soms, jā, un pēc tam parādījās otrs, kurš man iemācīja nu, to sistematizēt savu dzīvi, sistematizēt kaut kādas aktivitātes, kuras es taisu. Un tagad es, piemēram, pēc viņa sistēmas, jā, es sev iesvītroju, jā, rīti ir mani. Man pat kalendārs ir, zini, tāda zaļā svītra no rīta, kura ir svēta, viņa ir mana. Es mostos ļoti agri, es mostos citreiz pirms 5, bet normāli tā pus 6, nu, tagad putni jau dzied, jā, es ceļos pus 5. Un tas nozīmē, ka tu laicīgi ej gulēt vakarā? Nevienmēr. Bet sanāk izgulēties. Nevienmēr, bet redzi, es māku to enerģiju ļoti tā saudzīgi lietot, jā, un ātri restaurēt. Tāpēc es kā tikai gulēt, es uzreiz bēns un izslēdz mani, tāpēc, ka es pareizi ēdu, es pareizi varbūt dzīvoju, jā, un man pietiek, piemēram, 5 stundas, man pietiek pagulēt. Lai justies normāli 7, un vairāk par 7 vispār pa daudz, jā, tad es jūtos nogurusi. Pārgulējusi, jā. Pārgulējusi, Žanna, īsti vīrieši raud? Raud, protams. Es domāju, ka vīrieši, ko nozīmē īstie vīrieši? Man tās klišējas nepatīk. Mēs arī klišēju paņēmām par bet vīrieši raud. Un tie, kas nebaidās raudāt, ja, tie man patīk vairāk nekā tie, kas baidās. Bet tie, kas baidās raudāt vai nevar izraudāties, ar citu es citreiz arī piepalīdzu. Man viens otrs klients pēc tam pateica ļoti lielu paldies, tāpēc, ka tāda atbildība, un nevar parādīt citiem cilvēkiem savu vājību, citas sievietes domā, ai, viņš raud, kā, es taču nevaru uz viņu paļauties. Un tad es atrodu vietu vai atrodu to mehānismu, kā cilvēks... Pavēlc pareizo stīgu. Jā, un viņš izraudās, man viens klients speciāli brauc uz Romu, kur viņš ar mani tur toreiz tikās, un es veidoju viņu imidžu. Un tur joprojām kāp uz vienu pakalnu, un tur izraudās, jā. Jo tikai tur viņš jūtās, un tajā nonāk tajā pašā vibrācijās, ka viņš var izraudāties tā no sirds. Un ļoti daudz sievietes nemūdina cilvēkus, nemūdina savus tuviniekus paraudāt uz pleca. Un var būt bez pleca. Vispār vajag tās emocijas laikt. Izlādēt. Nav obligāti, tu jāraud, jā, var arī kliet. Citiem jau neprasās tie veidi dažādi. Tā viss labi. Viss labi. Es nesabījos, man nevar tādēļ sabiedēt. Nē, es tevi netaisījos nemaz. Jā. Bet citreiz vajag.
Klau, bet pastāsti, kāpēc tev ir šobrīd galvā šāds atribūts? Tu esi tikko atskrējusi no savām online lekcijām, par to es arī gribēju tevi uzteikt vai vispār atzīmēt, ka es domāju, 95% jauniešu netiek līdz tām pārmaiņām, kas šobrīd notiek. Nespēju vēl saprast, ka ir jāpārorientējas un tu jau esi no paša sākuma tik līdz iestājās šī situācija pārnes uz to, ko tu dari online versijā un tas... Dvielis ir saistīts ar to, vai ne? Dvielis ir saistīts ar ļoti vienkāršām lietām, tāpēc, ka man ir ataugušas saknes, nav friziera un... Kā mums visiem. Jā. Nē, nu, īsti sakot, man kaut ko šodien uztinos galvas, tāds nu, ir pričēna forša. Varbūt netik forša kā vienmēr, bet ir kaut kas parasties no rītiem ceļos. Man ir nu, pilnīgi dzīvēt, dvārnu līgas uz galvas, ja, tāpēc es pāris reizes izgāju ēterā ar dvieli, visiem patīk. Pašai arī iepatikās. Un taču katrai sievietei piestāv dvieļu turbāns uz galvas, un starp citu kara laikā ļoti daudz sievietes izvilka ārā visādas šalis, izārdīja kaut kādas vecās kleitas, tina visādas turbāns uz galvas, tā kā es nesaku, ka mums ir kara situācija, bet nu principā mēs esam ieslēgti kaut kādās mājās, mums nav kur pucēties, tāpēc es iedvesmoju sievietes arī, kad vēl ir arī dvielis. Ja? Vienlaiks arī iedod to lifting funkciju. Jā, zini, boteks funkcija, jā, viņš ļoti pavelka uz augšu pieri. Jā, redzi, kā man tāda gluda, ka ir izskāta tā. Nē, tu izskaties tagad. Perfekti. Tu izskaties perfekti. Nu, tiešām perfekti. Vienmēr es skatos perfekti. Un priecājos. Perfekti, vārds perfekti man drusku baid, jo es kā perfekcioniste, es to arī zinu, ka man nedrīkst būt altruistei un nedrīkst būt perfekcionistei. Man vajag drusku būt pofigistei un būt egoistei. Un tās ir tās īpašības, kuras es mēģināju savā dzīvē sevi ieaudzināt drusku, ja? Lai es drusku pofigiste un Aleksandrs Vasiļevs, mans draugs, viņš man to palīdzēja iemācīja. Drusku tā, Čančka, būdiet harašo. Ničo. Es viņam saku, ka Sāšiņka, kak že ty možeš, zini, vat šito, ar šito. Čančka, harašo būd, davai. Совершенство нет предела, нет предела, bet tad mēs baigi daudz terējam laiku, bet runājot patiešām par to, ka jaunieši nevar tik ātri varbūt pārorientēties, tāpēc, ka nav pieredzes. Redzi, man arī ir sava veida priekšrocība, tāpēc, ka ir pieredze. Es jau esmu gājusi ļoti daudzām krīzēm, ļoti daudzām... Nu, piemēram, ko tu atceries, kas tev raisa asociācijas ar to, kas šobrīd notiek? Jo daudzi saka, ka nekas tāds nav vismaz 100 gadu laikā pieredzēts, un, protams, ka 100 gadīga tu neesi loģiski. Bet kas tev liekas līdzīgs no tavā dzīvē, bet tu zini, bet 100 gadīga es neesmu, bet mana draudzene Ksiņa Tripaļitava, kurai 24. aprīlī būs 105 gadi, viņa man stāsta, jā, kā viņas pieredzē, kas ir bijis. Un, protams, viņas pieredze ar kara laiku, ja, tad, kad viņi okupētajā Parīzē pavadīja nu, tādas diezgan bīstamas, nekādas bumbas tur nekrita, ja, bet nu, visi bija iedzīti mājās, visi sēdēja pagalmos, pat baidījās tajās frontālajos dzīvokļos dzīvot. Un vienalga cilvēki smējās, pulcējās, nezinu, viņiem nebija internets, paldies Dievām, es tagad varu, piemēram, no savām mājām tādu radio Gaga, ja, zini, nu, piemēram, komunicēt. Un tas, kas palīdz smiekļi un tas, kas palīdz tāda struktūrēšana, ko es māku darīt labi. Vat ko es, Žana Dubska, māku labi darīt? Es māku labi runāt, ja, es māku smieties no līdz asarām par kaut kādām nu, lietām, par kurām citi cilvēki nesmējās. Un tagad viņiem vajadzīga tā viegla attieksme. Jā, viegla attieksme, varbūt smiekļi, iespēja pasmieties par tādām ļoti sadzīviskām lietām, kā ataugušajās saknes, ja, vai puncītes, vai kā sapucēties ar trenušu. Lai aiziet līdz viesistabai no
virtuves. Jā, tieši es šodien arī to distributēju, saražoju 4 veselus stilīgus kompleksus ar trenuškām, kā sagaidīt savu boyfriendu online, piemēram, ar kādu tekreklu un kādiem auskariem, redziet, pēc šitā ētera iešu un pamuru mūru ar viņu. Jā, starp citu. Jā, tas ir arī ļoti svarīgi neaizmirst, ka jebkurā situācijā, jebkurā dzīves situācijā ir vieta mīlestībai, ne tādai, ziniet, vod, mīlu dzimteni un mīlu bērnus. Nē, konkrētai, mīlu tevi, vod, konkrēti mīlu tevi, dodu tev mīlestību, ar tevi murmur daru, jā? Un vienalga, tu esi man romantiskais draugs vai vienkārši mans asistents vai vēl kaut kāds. Kur ikdienā nesanāk tik daudz laika vienkārši aprunāties. Jā, un tagad mums ir iedots laiks, kur mēs tiešām varam nu, padomāt par kaut kādām lietām un uzsākt jaunas lietas. Bet atgriežoties pie savas pieredzes, viss rezultatīvākās kaut kādas dzīves pārmaiņas man bija tad, kad bija nu, pilnīgas krīzes, jā, tad, kad nebija ko ēst, tad, kad nebija galīga laika, tad, kad bija nu, tādas smagas lietas, smagas kaut kādas, vai nu valstī bija kaut kādas ļoti krīzes, un, piemēram, 2008. Eiropas krīze bija, tad 14. Gadā bija Krievijā krīze, un 90. Gados mums kā bija, nu, tad es iesāku jaunu stilistu profesiju, tad tādu profesiju vēl šeit nezināju. Un tikai no bada nebija ko ēst. Zobi bija uz plaukta, nolikti man, vīram, meitai, tad vecmāmiņai, vectētiņam, tie ir visi cilvēki, par kuriem man bija jārūpējās, jā, jo es vienīgā gandrīz strādāju, vīram bija ceturdaļas slodze, es biju docente universitātē, jā, un ar visiem saviem diviem zinātniskiem grādiem es varēju tur, zini, iet uz tirgu, kur es arī biju, jā, jo es atceros, ka es pārdevu kaut kādas zeķu bikses, lai piepelnītu šuvu katru nakti kaut kādus palagus, ārprāts, es atceros tos palagus, un mazgāju trepes, un es darīju visu ko, jo lai vienkārši būtu kaut kāda naudiņa. Kā tev liekas, ko mēs visi kopā varētu no šīs krīzes iegūt? Es domāju, ka visi kopā, individuāls ceļojums? Es domāju, ka visi kopā mēs varam noteikt ļoti daudz iznest no tās krīzes, tāpēc, ka mēs kā cilvēki beidzot varam pievērsties viens otram, jo mēs kā Babilonas, kā Babilonijā bijām jau, man liekas, runājot pa īso laiku pirms šī vīrusa, ka mēs nedzirdējām viens otru, mēs neklausījāmies viens otrā, mēs vispār pat neredzējām viens otru. Mēs tikai runājām par savu, tikai par savām problēmām, tikai par savām fīčām, tikai par savām. Paskatieties, mēs satikāmies, nu nezinu, tuvinieki, draudzenes, es skatījos uz draudzenēm, domāju, ārprāts. Mēs sēžam draudzenes, kuras tā kā mīl viens otru un runājam tikai par savu. Un tikai savu rādam, tikai savas bildes, tikai savas. Principā mums interesē, lai mūs paklausās kāds. Nevis mums pašiem interesanti klausīties. Ļoti bieži tas bija vienkārši totāli. Neviens negribēja klausīties. Visi gribēja. Un tas troksnis, kurā mēs dzīvojam, tas nenormālais kvantums ar visādām informācijām par lietām, kuras man nav svarīgas. Man nav svarīgas tās lietas. Es jau sen sapratu, kas man ir svarīgi un kas man nav svarīgi. Un manas smadzenes citreiz vienkārši atslēdz. Jā. Jā, un atslēdz. Un saka, Žana, tev tas nav svarīgi. Un pēkšņi, ot, piemēram, es ļoti bieži ņemu cilvēkus, kad braucu kaut kur nu, celiniekus, kuri stopo. Hitchhikers, jā. Hitchhikers, jā. Un tie hitchhikeri, viņi, man liekas, ir sūtīti man speciāli. Bail nav? A? Bail nav, jo tu man zini, ir bail. Man ir intuitīvi. Ot, ja es redzu, un tas nenozīmē, ka es katru ņemu. Ja? Es ņemu tos, kuri, acīm redzot, man arī kaut kas, ja, man vispār intuīcija ir ļoti laba.
Es citreiz pat klients nāk un es zinu, ko viņš tagad pateiks. Vai domāju par to, ka tagad vajag, ka tūlīt man piezvanīs cilvēks, viņš zvana. Bet es vienkārši runāju par to, ka redzi, iesēžās cilvēks mašīnā, ja, runā par savu, izkāpa ārā, piemēram, pie Vanša tilta. Es izsēdināju vienu sievieti, kura nokavēja savu autobusu, un es braucu no Mazirbas viņu paķēru. Un pēc tam es pēkšņi saprotu, ka viņa man atbildēja uz visiem maniem jautājumiem. Es vienkārši savā monologā. Jā, savā, nu, mums bija dialogs, bija saruna, bet es vienkārši uzdevu viņai jautājumus, viņa atbildēja, stāstīja par kaut ko savu, par savām kaut kādām problēmām. Es domāju, pinkš, ja? Un tas nozīmē, ka es viņu klausījos. Bet visbiežāk tad, kad mēs stāstam par savu, mēs neklausamies. Sarindo, lūdzu, pēc svarīguma šos darbs, nauda, vīrietis, saule, bauda. Saule pirmajā vietā. Es vienkārši ģībstu, ka man nav gaismas, dabīgās gaismas, ja man jādzīvo elektriskajā, mākslīgajā gaismā. Es vienkārši, es izpumpējos, tad man nav enerģijas. Ja? Mans darbs ir ļoti svarīgs. Ja. Un es citreiz izvēlos darbu, nevis vīrieti. Vīrietis, ja. Ir svarīgs. Man liekas, ka mēs tikai sievišķīgajās enerģijās esam disharmoniski. Mēs neesam pilnveidīgi. Mums vajag to vīrišķīgo enerģiju blakus, un tad mēs esam wow, super spēcīgas. Nauda ir pēdējā vietā. Man nauda nav daudz, nedaudz nozīmē. Kā tāda enerģija vienkārši, Lai uzturētu pārējo, jā, tas ir mērvienība tava pūļu, nu tā kā reprodukcijā. Bet kas tur bija piektais? Tas arī bija viss, bauda vēl bija. Bauda. Saule, darbs, vīrietis, bauda, zini, bez nauda. Baudas, bet bez baudas arī es ģipstu. Laikam tā bauda ir otrā vietā. Mm-hmm. Bet nozem baudas jau vēl arī viss kaut kas no tā vēl var... Vīrietis var būt bauda, bet es neuztveru vīrieti kā baudu. Vīrietis ir smags, nu ne fuļ smags, vispār darbs. Ja? Smags pazemieris. Nē, vīrietis ir darbs, un tajā komunikācijā ar vīrieti, un lai jūs apmainaties enerģijām, ja, var būt bauda, var nebūt baudas. Bet redzi, ja es uzskatu pēc kā es varētu iztikt, nu piemēram, nokļuvēs uz vientuļās salas. Ja, un tur nav saules. Nu, pilnīgā depresija. Un es nokļūstu situācijā, ka es nevaru baudīt. Nu, un što? Un ko, kas tev ar to vīrieti? Ja? Un kas tev ar to darbu? Jā, bauda. Ja es gūstu baudu no darba, ja es gūstu baudu kopā ar vīrieti, super. Ja? Bet ja man nav darba un ir vīrietis, vai man nav vīrieši un ir darbs, ja? Okay. Nu, nedar, ja nav baudas. Sorry. Ja tu nebaudi dzīvi, ja tu nebaudi savu ķermeni, ja tu nebaudi sevi, un nu, nav jēgas. Saule bauda, jā, divas svarīgas lietas, pārējo visu dabūsim. Jā. Un es saprotu, ka tu ļoti veiksmīgi turklāt meklē plusus un iespējas šajā laikā izaicinošajā, bet tomēr kā tev šobrīd pietrūkst visvairāk? Nu tā pavisam godīgi, droši vien, ka arī friziera, ja? Kas vēl, pēc kā tu būsi nocietusies, kad tas viss būs beidzies? Zini, man liekas, ka viss svarīgākais ir komanda. Ja? Un tā komanda ir nevienmēr tavi tumvinieki. Nevienmēr. Ja? Bet ja tev paveicās un tavi tuvinieki ir tava komanda, ja? Viņi ar tevi sastrādājās, viņi ar tevi uz viena viļņa, neskatoties uz to, ka viņiem katram sava kaut kāda fīča, savas intereses, savas lietas. Ja? Kad ar tevi sastrādājās tavi bērni, ka viņi ir ar tevi uz viena viļņa, ne visu laiku. Ja? Bet, un ar tevi sastrādājās partneri kaut kādi. Man komanda tagad, tieši tagad savācās ap mani cilvēki, kuri ir atnākuši tieši šajā momentā. Ja? Mani tuvinieki, daži
aiziet, es domāju par tuviem draugiem, ja, kuri aiziet un es jūtu, tā nav mana komanda. Ja, tas nav. Varbūt viņi kādreiz atnāks manā orbītā. Ja? Bet tie ir kaut kādas planētas. Šie jaunie apstākļi ir viņus tā kā attālinājuši? Jā, es domāju, ka jā. Gan jaunie apstākļi, jo ļoti daudzi pievēršās saviem tuviniekiem, savām orbītām izveido tā kā savas sistēmas. Man liekas, ka mēs tagad varam izveidot savas sistēmas. Ja? Un ja es šajā sistēmā jūtos kā, nu, piemēram, es esmu saule, ja? Es esmu saule. Man ir ļoti saulēna studija, un es pat saku manā saulēnajā studijā visiem labrīt, ja? 8:30, ja? Latvijas, ne, 8:30, krieviski, 9:30, latviski, ja? Saule. Es ap sevi pulcēju komandu, kura man piepalīdz visu to darīt, jo ja es būšu viena, mīļā, es tur nomiršu, jo es esmu netik laba. Es varbūt bez friziera iztikšu, dvieli uz galvas uztīšu un iztikšu, bet es neiztikšu no tiem cilvēkiem, kuriem labāk izdodas visu to iekrāmēt un saglabāt un izdomāt, kur to pabīdīt un visu, lai pēc iespējas vairāk cilvēki saņem no manis to enerģiju. Jo, redzi, viens ir izdalīt enerģiju, ja? Un teikt, hei, nāciet pie manis, jūs dabūsiet devu. Otrs ir, lai vairāk cilvēki var to devu saņemt. Paldies mūsu internetam tagad, tas ir tīkls, kas tagad mums parāda, hei, paskaties, cik es esmu labs, tu mani lādēji visu laiku, tu lādēji mani. Ja, jo mēs visu laiku sūdzējamies, ka mums internets sūc enerģijas, ka mums internets atņem laiku, un tagad paskaties, kā viņš parādīja. Ko mēs bez tā darītu, vai ne? Ko mēs tagad bez interneta darītu? Jā, protams, mēs varētu ieslēgties savos dzīvokļos, mēs varētu tur sēdēt, bet cik forši. Jā, ka mēs varam tomēr pakomunicēt ar tiem, kuri ir ieslēgti citās valstīs, kuri ir ieslēgti tālu no mums. Un sajusties tuvu. Un sajusties tuvu. Un starp citot jauniešiem es saku, nu ne tikai jauniešiem, bet visiem, tagad kurjēra pakalpojums, ja, ir ļoti pieprasīts. Kurjēri gribi aktīvi dzīvot un kustēties, davai kājas rokās, ja, un davai. Nu tagad turklāt vēl var arī sociālo pusi tam atrast, var kā brīvprātīgais kurjers piestādēt un var palīdzēt tantītēm vecām. Tieši tā. Un vari būt kurjers internetā. Ja, bet man tas arī ļoti svarīgi. Ja, kurjers labās enerģijas, kurjers internetā. Es piegādāju mājās katram, kurš grib, lūdzu, paņem to daļu no Žānas Dubskas enerģijas. Paņem. Kas ir trakākais pirkums, uz ko tu esi bijusi gatava? Impulsīvākais kaut kas vai kaut kas tāds, ko tu pēc tam attopies un nesaproti, što nekibē našlo? Oi, nu, ziniet, es regulāri, piemēram, uzķeros uz kaut kādiem gadžetiem, jā, jo, redzi, ir sievietes, kuras nevar atturēties no kaut kādas somiņas, es esmu no tādām būtnēm, kur akal ierauga kaut kādu gadžetiņu un nopērk. Ja, nu, tagad es, nu, piemēram, lidmašīnā, bet, ziniet, ka tu šķirsti šito te žurnāliņu un daudzi kaut kādu kosmētiku nopērk vai uzreiz skatās kaut kādas smaržas vai rotas, jā, uzreiz gadžetes paskatos un saku, Žanna, uzmanies, tu taču visi vēsiem māci, nepēc, pirms tu nepadomā trīs reizes, pirms tu nepārdomā, atpakaļ ceļā paskatīsies, ja tev vēl to tomēr gribēsies, tad jā. Un jā, lielākoties tas ir tie ir kaut kādi nevajadzīgie gadžeti, piemēram, pēdējais zini, kāds bija. Smieklīga. Es nopirku tādu flešiņu, ja, kur kompjūterā ielikt un viņa aromātus, ja, ja, uzsildās un aromāti. Zini, man viņu visu laiku jāpiepilda un tā viņa man stāv uz galdiņu un tā arī, zini, es biežāk aromatisko svecītu ielieku nekā iespraušu to kompjūterā. Nu, svecīti krietni lētāk, šitā maksāja 20 eiro, bet jā. Laba dāvana. Laba dāvana, var arī tālāk dāvināt. Nē, tad, saproti, tas tā, kas atkurķies, tas tā kā svecīti jau aizdedzināt. Nu jā, taisnība. Žana, bet tu diezgan bieži pat to izmanto kā tādu lepnu saukli un arī saproti, kāpēc.
Tu saki, es tāda esmu vienīgā šajā blogeru un influenceru vidē, vismaz Latvijā, un šajā vecuma kategorijā. Un tu arī labprāt bieži to skaitli sauc skaļi un absolūti par to nekautrējies. Saki, kā tev vispār, kāda ir bijusi tava sajūta vai uztvere attiecībā uz gadiem vispār, uz gadu nākšanu klāt. Es nesaku novecošanu, tāpēc, ka es arī, vien, kaut man ir mazāk, man ir 35, es arī vienmēr esmu dzīvojis pēc pārliecības, ka age is just a number, bet nu, kā ir tajā tavā dzīves gājumā bijis? Kā tu pret to esi izveidojis attieksmi vai kā tu vienmēr uz to esi skatījusies? Uz gadu nākšanu klāt. Zini, es domāju, ka mēs ļoti dažādi skatījāmies uz gadiem, tad, kad mums bija dažāds vecums. Jā, tāpēc es domāju, ka tad, kad man bija 35, es uz 61 gadu skatījos, kā vienkārši nu, tas ir tuvu pensijai vispār. Es domāju, ka tas jau ir kaut kādas etapa beigas. Jā. Protams, es redzēju cilvēkus, kurie dzīvoja 85 un 95 gadus. Un parasti man likās, ka nu, tā 55, tur ir tāda nu, dežvaņa. Zini, tad, kad man bija, piemēram, 14, un kad es domāju, kad rakstīju sacerējumu, kā es pavadīšu 2000. Gadu, man likās, ak, tu mūš, man būs 41 gads, vai es vispār gribēšu sagaidīt jauno gadu kaut kā, laikam, gultā, pidžamā. Bet nu, vienīgais, jā, tad, kad pienāca 41 gads, super, sacerējums bija vietā, tāpēc, ka viņš pilnīgi iztenojās, visu, ko es tur uzrakstīju, piepildījās. Un redzi, tad, kad man bija 35 gadi, es domāju, ka man ir vidus, nu tāds, es esmu labākajos gados un es esmu pa vidu. Ja? Tagad skatoties tagad viss ir nobīdījies. Tagad es skatos uz Kseņiju, kurai ir 105, ja, un saprotu, nekāds vidus nebija 35 gados, varbūt tagad vidus ir 60 gados. Nu, ko var zināt? Tagad, piemēram, mans ķirurgs spiridistīs pateica, kad es spārāvu savas saites, ja, atnācu un teicu, nu, kā man tagad kā dzīvot tālāk. Viņš pateica, Žanečka, bet nu, tas ir atkarīgs no tā, kā jūs gribat dzīvot tālāk. Ja jūs gribat tālāk slēpot, tad mēs jums nomainīsim jūsu visu to celīti. Ja? Tagad var nomainīt nu, locītavu kā tādu, pilnīgi. Jeb jūs varat, piemēram, neslēpot kādu laiciņu, nobendēt savu menisku, ja, un tad mēs nomainīsim, ja, jums to celīt. Un es sapratu, bingo, tagad es varu nomainīt celīti, ja, nu kas, vinierītes varam nomainīt, ja, nu kas var atkārtot nomainīt. Ja, jā, un tagad tik daudz visādu pupu un dibenu un visu, ko var nomainīt. Es nezinu, vai šito gribu. Ja, bet īstenībā, tā, paanalizējot, es skatos uz sievietēm manā vecumā, ne uz visām, daudzām ir iedots tāda sajūta, ka, zini, kaut kur pēc 50 vai pēc 55 man sāka tīt atpakaļ. Es nezinu, es neko tādu nedarīju. Ja? Daudz saka, Žana, tu paliec tagad vienkārši jaunāka, jā, nevis tu vecāka. Tu paliec jaunāka. Ja? Es, protams, zinu, kā to izdarīt ar ārēju izskatu. Vai kā apgraidot savu imidžu. Ja? Nevis palikt tādai, zini, tādai pieticīgai jauties kundzei. Jauties dabai, vai ne? Kundzei, ja? Un iepirkties tagad veikalos priekš tiem, kuriem pāri plus. Ja? Šodien tu vari tāpat ģērbties arī 29 gados un 39 gados un 89 gados. Un Kseņai arī varētu, ja viņai ir ērti. Galvenais, lai piestāv. Jā, nu, rociņas es viņai piesektu. Jā, varbūt mazāk dekoltē. Zini, ar katru gadu man mazāks un mazāk dekoltē paliek un vairāk dekoltē uz muguras, jo tur gludāka āda. Jā. Bet knifus atklāt jā. Arī sevī tās pareizās vietas, jā, tas taču arī ir. Bet pret vecumu runājot, jā, es apzinos, ka es neesmu pasaulē vienīgā blogera, kurai ir 61 gads, bet Latvijā es esmu no retajām blogerēm, ne tikai 61 gadu, kad labi izskatās, bet kura dara
Nu, kaut kādas jaunas fīčas, iet līdzi laikam, meklē jaunas komunikācijas, jaunu pielietojumu. Ne tāpēc, ka man tur, nezinu, es gribu tagad pelnīt vairāk vai vēl kaut kas, bet man vienkārši neinteresē. Man interesē iet līdzi laikam un apgūt kaut kādas jaunas, tāpēc es eju uz visādām apmācībām un vienmēr nu, tā kā uz pulsa. Un, starp citu, es nezinu, varbūt ir mana vecuma blogeres, kuras nav stilistes, jā, kuras varbūt rakstnieces, jā, kuras nav runas tie translatori. Bet varbūt arī ir citās profesijās, bet vēl viena stilistes 61 gadīgās šeit. Nu, tu esi šeit. Unikāla, tas nav apstrīdams. Jā, coolest girl ever. Oh, jā. Piefilmējāt, jā? Piefilmē. Puiši, piefilmē. Tu plānā, lūdzu. Žana, zinu, ka tev ziedi patīk. Kas ir tev mīļākie ziedi? Tulpes. Kādā krāsā? Visādās krāsās. Vismīļākā krāsa man ir balta, jo viņi tur tik daudz visādi tādas krāsas iekšējās. Tur ir gan zeltenīgums, gan zaļganīgums un viss. Un balta krāsa, viņa atstaro visas krāsas, tāpēc tur iekšā ir ļoti daudz. Baltas ļoti patīk, bet visas arī der. Der arī pārējās. Tiem, kas grasās, ar kuriem ir nosūtīt Žanai. Tu vispār, Žana, esi tāda ļoti, kaut arī stāstīja, ka tu esi introverts cilvēks, bet tu esi tomēr atklāta un tieša un daudz arī ļauj ieskatīties tādās tēmās, ko citi, nu, varbūt tā kā patura tikai sev vai par kurām kautreiz runāt. Arī kaut vai tā pati otras pusītes meklēšana un jauno dažādu platformu izmantošanu šim nolūkam. Kā tev klājas Tinderī šobrīd? Cik tu sen vispār esi šajā platformā atrodama? Izveidoju Tinder profilu 3 gadus atpakaļ, pat drusku vairāk tagad, 3,5. Tāpēc, ka gribēju parādīt klientē vienai, jā, kura visu laiku tur sudzējas, ka viņi nevar atrast sev partneri, nevar apprecēties un ļoti grib, un es viņai pateicu, nu davē izmantojiet lūdzu, jo ja jūs sēžat un tikai vaidējiet, jā, ka jūs nevarat atrast, nu vismaz, zini, paceļ dibenu un eitu pameklē kaut kur, jā, un es viņai uzrakstīju, kur viņa varētu pameklēt, ka viņa var pameklēt apkārtnē, piemēram, paskatīties, kas dzīvo blakus, ko viņa strādā, ar ko viņa satiekās, vispār, kas ir apkārtnē. Bet cilvēkiem pameklēt apkārtnē reālajā un iet virtuālajā vidē. Un viņa sāka vaidēt, ka viņa nemāk un viņa nevar. Un es sāku viņai rādīt, sapratu, ka vajag parādīt uz sevi. Ja? Un es atvēru profilu, pie tam parādīju, kā to izdarīt tāda trāla veidā. Zini, kurš visus tur tā iekšā akceptē ievilina. Akceptē visus gribētājus. Nē, nevis akceptē, kurus pievilina. Ja? Jo tur Tur ir sava tehnika. Jā, tur nav sava tehnika. Tur cilvēks skatās ļoti vienkārši, tāpat kā arī dzīvē. Redzi, es kā stilists zinu, jā, tevi ierauga un tu nepatīc, bumš, tev pa kreisi, tā kā Tinderī, jā, neder. Aha, interesanti, pa labi, paskatīsimies, varbūt kaut kas sanāks, varbūt pievērsīšu. Pēc tam tev arī var bumš un viss. Ja? Pēc ārēja izskata, tur skatās uz ko. Tad jau vienkārši jābūt tai labākajai bildē, uz bildi, tāpēc profilā es ieliku 6 bildes, kuras stāsta story, ja? Kurā ir smaidīga sieviete, ja? Kura neslēp savu vecumu, tur Tinders rāda vecumu, kura neslēp savu teritoriālo atrašanas vietu, ja? Un tur tu uzdot rādījusu, ja? Kurā tu tur, piemēram, meklē, ja? Un stāsti storija, ar ko tu nodarbojies, tur viena bildīte bija, nu, aptuveni var redzēt, kad es esmu kaut kāds publisks cilvēks, ja? Ka es tur stāvu uz kaut kāda banera, ja? Nu, kad mīļais, ja tu esi varbūt kaut kāds, nezinu, negribi publisko sievieti, tad tu nešķiro, bet nu, tur bija story, kā es daislidošanā, ja tur, nezinu, ar slidām, tad es sportoju, tur bija viena bildīte, kur es rādīju, ka es nezinu, ar ielas muzikantu, ja, ka es komunikābls cilvēks, ar redzu, ko es tur ieliku to storiju bildēs,
par sevi neko īpašo nepastāstīju, jā, tikai pat cik man gadi un kur es dzīvoju. Ilustrācijās tikai. Ilustrācija, jā, tur tas Tinders arī to ļauj izdarīt. Un viņai parādīju, kā to izdarīt. Un priekš viņas pēc tam uztaisīja tādu profilu, jā. Rezultātā man sāka tur iekrist kaut kādi cilvēki, man bija interesanti, es tur pašķiroju, paskatījos, un līdz ar to, ka man nav laika uz sarakstu, un es arī netaisos sarakstīties, jo man nebija arī mērķa atrast kaut ko, bet tie, ar kuri man tā kā bija interesanti cilvēki, es uzreiz sazvanījos, jā, tie, kas aizgāja uz sazvanīšanos, jā, es labprāt parunāju, un pēc balss es jau jūtu, jā, pirmkārt, cik cilvēks ir izglītots, aptuveni var nojaust, vai cilvēks melo par sevi vai nē, ļoti bieži tur meli ir, par sevi, jā, tur pēc viena otra tembra es zinu, ka tur nesēž balts cilvēks, ka viņš galīgi ir savādāks. Bet mēģina tā kā uzdoties ļoti, par citu? Nu, par to es pat runāju, jā, jo blēži ir visur, jā, un internetā tā ir skaitā. Tā kā bet no tas tiem rādījus var... atvaino, ko tu uzdevi? Tas bija visa pasaule? Tā bija nē, Eiropa? Nē. Man bija rādījus kilometrāža, jā, un tāpēc tie, kas tajā laikā bija tajā kilometrāžā un ar kuriem es varēju satikties dzīvajā vai virtuālajā vidē uz video kola, un tajā momentā man iekrita kaut kādi daži cilvēki tajā tralā, kuri man bija interesanti un ar kuriem es joprojām draudzējos, ja? A viens no tiem ir mans boyfriends tagad, ja? Oh. Vai no? Un iedrīkst jau tā, cik sen jau? Nu, trīs gadi. Tie trīs gadi arī pašā sākumā. Jā, trīs gadi. Kā viņš iekrita tavās labatās? Kā viņš iekrita? Viņš tajā laikā bija Rīgā, mēs satikāmies pirmajā randiņā bija ļoti smieklīgi, daudz smējāmies, daudz interesējāmies, pēc tam viņš aizbrauc, pēc tam atbrauc, mēs atkal satikāmies, sākām, viņš arī nav tas rakstošais cilvēks. Ja? Labāk sazvanīties. Jā, sazvanamies uz video, ļoti, ļoti vienādi domājošie, vienādā vecumā, katram ir savi mērķi, jā, bet jūs tomēr atrodaties dažādās valstīs. Es ļoti orientētu, es ļoti tendētu uz viesu attiecībām. Man tas ir komfortabli, viesu attiecības, jo es runāju tikai pa tagadējo savas dzīves periodu, bet šis periods ar viesu attiecībām man tāds ļoti garš. Un man viņas ļoti liekas arī šajā laika posmā, ļoti perspektīvas un vajadzīgas daudziem viesu attiecības. Tas nozīmē, ziniet, tas nenozīmē, ka jūs esat attālināti emocionāli. Emocionāli jūs varat būt ļoti tuvi un ļoti izpalīdzēt viens otram. Ja? Un dot tajās īsajās brīžos, kad jūs esat fiziski kopā, tas ir, nu, vai mēs braucam viens pie otra, vai mēs pavadam kopā kaut kādu... Un tad ir cita kādu... kvalitāte tiem kopā būšanas brīžiem? Nu, es domāju, kad varbūt arī slikta kvalitāte. Mājas. Slikta kvalitāte vai laba kvalitāte varbūt arī, vai jūs pavadat kopā 24 stundas un varbūt... Tas nav faktors wow, tātad, ja? Tas nav faktors. Tas ir vienkārši cilvēki, tad, kad ir noguruši, tad, kad viņiem ir dažādas intereses, viņi var... Nu, nedot visu laiku to ļoti lielu tuvību. Un, jā, cilvēkiem ir ļoti dažāds grafiks. Jā, viens ir ļoti noslogots un noguris, otrs ir grib kaut kā vairāk tuvību, un tur var rasties ļoti, ļoti daudz dažādas nesaprašanas šodien. Un, jā, cilvēkiem nav kopā jāaudzina bērni, jā, viņiem nav kopā jāizdzīvo, jo ļoti daudzi šodien dzīvo kopā, lai izdzīvot, lai samazināt rēķinus, lai ekonomēt resursus. Un es, piemēram, ar viņu ekonomēju resursus, jā, jo viņš man dod kaut ko tādu, kurā es neesmu laba. Es viņam dodu kaut ko tādu, kas viņam var būt interesanti, un man liekas, ka tas ir vērtīgāk. Bet, protams, es, piemēram, tagad jūtu, ka man vajadzētu vismaz vainu satuvināties ar šo boyfriendu, vai
vai atrast citas attiecības, jo man trūkst, man trūkst taktīlās tuvības, tās emocionālās komponentes, kura rodās tad, kad cilvēki pieskarās viens otram. Un vot tās taktīlās saskarsmes, kur cilvēki apmainās ar enerģijām, Dotajā... nevar. Internets visu nevar aizstāt. Jā, internets visu nevar aizstāt. Un tā ir tā cilvēciskā būtība, kura, ja it īpaši tagad jūs esat šķirti, piemēram, tālu, un tādos momentos mēs agrāk nebijām domājuši, mēs likās, ka vienam piedod sūdi, tad otrs atskries, avot nevar. Brokastis gultā vai vakariņas sveču gaismā restorānā? Oi, nē. Ne viens, ne otrs. Man nepatīk ēst gultā. Tad, kad es slimoju, vai tad, kad varbūt es nezinu, gribās man tur pastrādāt, un tad es ņemu gultā kaut ko pakost, bet man patīk brokastis pie galda, un citreiz pat restorānā. Avat vakariņas man patīk mājās, jo tā ir intīma tāda maltīte, man patīk mājās. Mm-hmm. Tā kā otrādi. Jā. Vasara pilsētas kafēnīcu terasēs vai kaut kur laukos pa dārzu rušinoties? Oi, mīļie, man daba patīk viennozīmīgi vairāk par kaut kādām terasēm, bet ne tāpēc, kad man nepatīk pilsēta. Es esmu pilsētniece, es vairāk pavadu laiku pilsētās, un man vairāk to terasu laikam šodien nekā to lauku, tāpēc lauki. Bet vot vārds rušinoties, nē, tas nav par mani. Nē, es neesmu. Ar prosecco glāzi sauļošanās krēslā. Zini, es tagad prosecco glāzi nedzeru. Es nedzeru ne prosecco, ne vīnus, ne jebkādus citus alkoholiskos dzērienus. Tā kā šī programma man ir beigusies. Jā, es atteicos pilnīgi no alkohola vispār. Vispār? Tā, uz es laikiem. Nezinu. Kā es zinu? Uz visiem laikiem vai ne uz visiem bet laikiem? Bet uzstādījums? Bet tas nav uzstādījums. Man pēkšņi mainījās garša. Un tas notiek ar mani jau 10 gadus atpakaļ man mainījās garša. Tad es ļoti, ļoti daudz pamainīju savu ēšanas parašas. Un nomainījās garšas lietas, kuras man garšoja agrāk. Un likās, kā es vienmēr... Man garšos, piemēram, olivie salātiņi, tāpēc, ka viņi atgādina bērnību. Jā, es tagad pat ar lielāko gribu nevaru. Jā, un tā cūgaļa, kura kādreiz atgādināju bērnību, sautētie kāposti, nemagu. Tāpat arī man trīs, pat četrus gadus atpakaļ pilnīgi vīns aizgāja no dzīves. Vienā skaistā dienā, sēžot limonē, tie ir kalni Itāļu pie Franču robežas. Vai no tīrā gaisa attīrījās šūniņas, vai no tā ūdens, ko es tur dzeru, vai no visa tā kopā, bet negaršīt. Man ļoti patīk aromāts, bet ļoti patīk arī cigāru aromāts, bet es paņemu mutē un nē. Un tas pats tagad notika arī ar šampānieti. Zini, man ļoti garšoja Bollingers. Rozai Bollingers, es domāju, ka nekāda, bet tagad ņemu mutē un man nepatīk. Zini, tā kā bērnam kādreiz. Tad, kad es pirmo reizi garšoju šampānieti, es domāju, ko pa to visi jūsmo? Tas taču ir pilnīgs, neteikšu, B. Un vat tagad pilnīgi negaršīgi. Es varu maltīt un svaru otru, bet man nesagādā vairs tas prieku. Tāpēc krēslā, jā. Jā, bet bez avatartēju skaistu. Jā, tādu īpašo. Vai tu iztēlojies to iespējams nākamo vīrieti, kas varētu tevi samīļot un sildīt tev muguru? Kādu, kas ir gados stipri jaunāks, piemēram, kādu tevi pieredzi šai Zini, ziņā? Man ar gadiem, man liekas, ka tas ir vienalga, cik cilvēkam gadi pasē. Svarīgi, lai tas cilvēks ir pietiekami tavā līmenī, jo ar ļoti jauniem cilvēkiem, vīriešiem, es, piemēram, jūtos
Man neinteresanti. Vot nesen, starp citu, arī man te ir viens futbolists, kas sēž ieslodzīts. Viņš ir no Francijas nopirkts. Nu, viņam ir kontrakts, jā. Leģionārs, šausmīgi, jā. Šausmīgi garlaikojās, jā. Un viņš atrada, un es saku, pēc balss jau dzirdu, ka ir ļoti jauniņš. Jā, es saku, cik... Viņš saka 23, es saku, miļais, man ir garlaicīgi, es negribu 23, es nezinu, ko iesākt. Un bet tagad, viņam patīk? Viņam tak patīk, jo diezgan daudzi jauni cilvēki un jauni vīrieši, viņi, un tādā arī jaunas sievietes, jaunas meitenes, piemēram, viņas grib ar vecākiem cilvēkiem, vecākiem ne tāpēc, ka tur nauda vai vēl kaut kas interesanti. Pieredze. Pieredze, interese, interesanti, un tie cilvēki, kuri, piemēram, kā es, harmonijā dzīvo. Es esmu harmonijā. Es nekautrējos ne no saviem gadiem, ne uzskatu, ka viņi ir tā kā pa daudz vai tā kā pa maz. Cik ir, tik ir. Bet citreiz man neinteresanti vienkārši. Jā, cilvēkam 23, un man ar viņu ir interesanti. Super, bingo! Jā, bet lielāko ties nav. Jā, bet vai tur cilvēkam ir 10 gadus jaunāks, manā vecumā vairs to nejūt. Jā, es nejūtu, piemēram. Bet es diezgan bieži jūtu ar savu vecumu cilvēkiem, ka man ir gadu starpība. Vot ar Kseņiju nav tāda starpība, viņa ir divreiz gandrīz vecāka par mani. Jā, nu vismaz tagad 45 gadi vecāka par mani, 44 gadi vecāka par mani. A vot ar savu vecumu cilvēkiem es citreiz jūtu, ka mēs esam no dažādām paudzēm, no dažādām pasaulēm esam. Jā, un šajā gadījumā es neiztēlojos, kādā vecumā būs tas partners, bet izstāstīšu tev vienu pie... Lodzīšu, zini? Es tā domāju, zini, oj, kā man gribās, lai man parādās dzīvē tāds cilvēks, ja? Un tagad periodā tādā, kas pienāk man un apskauj no, un mēs tā skatāmies uz saulrietu un ezers un viss. Nākamajā dienā man cilvēks, mana spēku vieta, ezers, saulriets, viss, un tieši viņš dara to, ko es esmu pasūtījusi. Ja? Pienāk un apskauj mani. Un es jūtu smaržu vai smaku, kura man nepatīk. Viss? Viss. Viss. Un es saprotu, ka jā. Un tu tur nekur netliksies. Tev vajag, lai fizioloģiskā līmenī tev patīk aromāti, tev patīk pieskarties, tev patīk tas viss. Un tas nav tā tikai dzirkstele vai ne dzirkstele, tā ir kaut kāda fizioloģija. Tev jāpatīk, gribot, nevar izmainīt, jā, tu nevar izmainīt. Nokontrolēt. Varbūt kādam cilvēkam izdevās, jā, tāpēc, ka cilvēks ir labs, tāpēc, ka viņš ir tieši. Bet man tāda sajūta, ka man parādīja, vot paskaties, zini, tā kā kucēni, paskaties, beidz, ej ar savu aizver acis, ej ar savu... Šito te un osti un tausti un pieskaries un dzīvo pēc sava ķermeņa tā, nu, tās nevis seksualitātes, jo redzi, manā vecumā tas hormonālais līmenis, viņš drusku nolaižās, jā, par to arī diezgan daudz jaunieši un jūsu vecumā, vat man, piemēram, zini, man visas tās asistentes, kā tas ir, tad, kad ir 60. Jā, un ļoti daudzas sievietes, kurām ir 30 vai 35 vai 40, ļoti grib zināt, kā ir tad, kad ir 60. Vai dzīve turpinās arī šajā jā, ziņā? Jā, dzīve vai... turpinās, un kā vēl turpinās, un pavarās kaut kādas jaunas, jo, saprot, es jūtu labāk. Tāpēc, ka tu sevi arī droši vien pazīsti labāk, vai ne? Es jūtu savādāk. Un man interesē zondēt sevi, man interesē runāt ar citiem, jā, ar citām sievietēm manā vecumā, bet ļoti daudz es vienkārši, oj, beidz par šito, par seksu, tas jau visu zabīļi, zakrīļi, ķiemu, nevajag. Nu, es nesaku neko, ka nevajag, vienam nevajag, otram vajag, bet tā, jā, mēs no dzīves aiziet, jā, no mūsu dzīves jā, aiziet tas, tas tā romantika, tas jutekliskais, tas kaut kāds, kas dzīve paliek bezkrāsaina. Viņi paliek ļoti krāsainā ar mūsu kreativitāti. Mēs joprojām, un tad mēs ar to kreativitāti aizvietojām kaut ko.
Bet es par harmoniju, es par balansu. Es domāju, ka visam ir vieta. Viena lielā mīlestība uz visu mūžu vai pieci bijušie vīri? Man jau gribētos viena liela mīlestība uz visu mūžu, bet tādu neesmu sastapusi. Tāpēc bija divi vīri bijušie. Vispār man liekas, ka bijušie, tā ir tāds izstieptas jēdziens, jā, it īpaši, ja tu ar vīrieti, ja jums ir kopīgie bērni, tad tas bijušais, nu, tas tā. Ja, es parasti saku, man sex boyfriends, ja, jo tas, jā, tas viņš ir un nav. Un so. A, bet ar tiem vīriem tas ir savādāk. Tas saist, it īpaši ar tiem, ar kuriem ir bērns. Tā ir atšķirīga saite. Un man liekas, tas ir tā kā kopējā lieta uz mūžu. Ja? Tu kaut kādu lietu esi izdarījis kopā. Ja? Un kam ir tā lieta dzīva, nu, tikmēr jums ir kaut kas kopīgs ir. Jā. Bet ja tev būtu tomēr jāsastāda tāds kaut kāds neliels saraksts, nu, iztēlojoties, ka tu meklē to savu ideālo vīrieti, ir, protams, lietas, kuras nevar piemeklēt apzināti, bet kas ir tie parametri, kuriem tu pievērsi uzmanību? Zini, man ļoti nepatīk vārds ideāls. Man nu, ļoti nepatīk ideāls. Pārspīlēt, ja? Protams. Jā, bet... jo es uzreiz atceros, zini, tas Sex and the City, man ļoti patīk tas seksuāla lielpilsēta filma, kura parādīja, ko nozīmē meklēt ideālo vīrietu. Zini, kā ko Charlotte dabūja, ja? Meklējot ideālo vīrieti, ideālās laulības, ko dabūja arī Samanta vai Kerī bija galvenā, jā. Kerī, kā dabūja beidzot savu big, jā. Un pie kāda ideālā vīrieša nonāca... Samanta. Nē, Miranda, jā, piemēram. Un Samanta arī, jā. Viņas visas principā dabūja... Kaut ko tādu, ko viņas nav cerējušas un domājušas. Tad labāk ja? Parametrus neuzskaitīt, vai ne? Es parametrus vispār neuzskaitu. Mani piesaista vīriešos gan tad, kad man bija 20, gan tad, kad man ir 60, viens un tas pats. Tā ir humora izjūta, ja? Smadzenes, gudrus. Man patīk gudri vīrieši, viņi var būt šitādi. Nu, ar matiem, uzreiz, bez matiem? Jā, tagadējais bez matiem vispār. Viņš ir peldētājs, viņš skujās viss, jā, tā kā, lai sasniegtu. Viņš to ir 60 gadi un viņš grib sasniegt rezultātus. Jā, kāpēc mēs maz tagad redzamies un vispār maz kontaktē. Viņš trenējas olimpiskajām spēlēm. Jā. Ne olimpiskām, bet viņš 60 gados atrodās tajā 5 gadī sākumā, jā, un tagad var visus rekonšus. Viņš jau 3 medaļas ir dabūjis, vēl vajag, jā, tā kā močī. Žāne, es tev drīkst pajautāt, kas ir pats dīvainākais, ar ko tas saskārsies tajā pašā Tinderī? Pēdējais jautājums par Tinderi. Ir kaut kas tāds vai nu nošokējis, vai nu tiešām licies? Tas nav dīvains, jā. Es vienkārši pa Tinder tik daudz nedomāju, jā. Es viņu nečekoju, tur laiku pa laikam es skatos, man tur ir tik daudz notifikācijas, jā, kad ārprāts, jā. Ka man kaut kādu vienu reizi uzrakstīs sievieti. Ja? Neskatoties uz to, ka es... Bet ka ne es no Latvijas droši. Nē. Ziniet, man no Latvijas vispār tur gandrīz neraksta. Ja? Es nezinu, varbūt Tinderī nav latviešu vīrieši. Varbūt tur nav latviešu vīrieši, kuri meklē sievietes pāri 60. Jo redzi, tad, kad man palika 60 un 61, tur krietni samazinājās skaits tie, kas... Jo tur var uzlikt vecumu grupu. Ja? Un tātad viena beidzās ar 60. Jā, ne? Jā. No 60 gadiem sākās jauna vecuma grupa, tāpēc man tur interesē, kas tad raksta 60-gadīgām sievietēm, ja? Un ļoti interesē, ja? Jo es tur varu nolaist pa kreisi, bet es citreiz saprotu, ja? Bet es nolaidīšu pa kreisi un tur noteikti nebūs vīrietis ir manos gados, ja? It kā tādā pašā dzīves stilā dzīvo, nu vismaz tā izskatās un nekā. Acīmredzot, viņu meklē jaunākas sievietes, nu tas ir galvenais, jo šajā gadījumā, ja tu nolaidi un tev nav super meč, ja, tas nozīmē, ka tu esi apkrāpts.
Nē, tas nav krāpšana, tas... vienkārši tu neesi intereses lokā. Ja? Un, protams, vīrieši ļoti bieži meklē jaunākas sievietes, tas ir normāli. Ja? Bet vai tev nešķiet tā, ka tomēr šis trends arī ir mainījies pēdējā laikā? Nu, kaut vai paskatoties sabiedrību šeit Latvijā, man liekas, tagad ir daudz vairāk. Ziniet, tā kā modas, pāri, modas tendences mums parasti diktē Francija, ja? Un tāpēc skatāmies uz Franciju, un skatāmies uz prezidentu pāri, un es vienmēr saku, amerikāņu modas tendence, tur ir 24 gadu starpība starp prezidentu un pirmo lēdiju, un tā ir tradīcija 90. Gadu. Tur tāds naudas maiss, ja, ir un blakus viņam ir tāda ar tādām formām bēbe ar garām kājām, ja. Un tur tā arī ir, ja, Trumpam no Austrumeiropas vēlams. Jā, vēlams, ja. Eksotiska, ja. Un tur viņiem ir 24 gadu starpība, ja, un protams, pirmā lēdī Amerikā ir ļoti skaista, izskatīga, modelīga. Un paskaties, kas Francijā. Tie paši 24 gadu starpība uz otru pusi. Ja? Kaiņas, tieviņas, celīši. Un pirmā, kura parādīja mums miņuku, pirmā, kura oficiāli izgāja, pirmā džinsās izgāja šitā tek ar labrunī, ja, arī Francija. Jā. Un es teikšu, jā, ka tas pāris parāda galveno trendu, ka tagad, lai vīrietis dabū sev papildus punktus, ja, papildus, viņam blakus jābūt sievietei, ja, personībai, šodien personībai, pie tam varbūt gados vecākai par viņu, un kura nebaidās no tiem gadiem, un kura to neslēp, un neslēp drosmīga, forša, superīga, un tādas tagad visiem patīk, un starp citu tādas sievietes tagad pavelk līdz arī vīriešus. Viņi seko, viņi grib, vai baidās, un tas ir arī normāli, cilvēciski. Protams, es skatos uz Makrona kundzi un domāju, nu, neatkarīgi no tā, kas ir viņas vīrietis blakus, es uz viņu vienkārši kā uz sievieti raugoties domāju, ka es gribētu arī tā kā viņi izskatīties un tā justies, vismaz kā tas no malas šķiet. Bet starp citu, bet Latvijā. Man interesē tev uzdot jautājumu, drīkst? Jā, protams. Jā, super. Ot, Klau, paskaties, tevi interesē sievieti, mani interesē sievieti. Un mēs esam orientēti uz vīriešiem, bet mūs vairāk tagad interesē, a ko sievietes domā, a kā viņas rīkojās. Jo man liekas, ka šodien ir kaut kāds sieviešu laiks, vīrieši mīļie. Piedodiet, es jūs ļoti respektēju, ja? Tiešām es respektēju vīriešus. Ja? Nopietni. Es neesmu nekāda augstprātīga pret vīriešiem, mēs bez viņiem vispār nomirsim. Un ja? Feministe. Un es neesmu feministe, galīgi. Bet sievietes tagad vairāk meklē kaut kādus jaunus ceļus, meklē kaut kādus jaunus, un man liekas, ka sievietes mūs visus arī izvilks. Izvilks to planētu. Izvilks, paņems kopā bērnus, pievilks kopā vīriešus, ja, un viņi sekos tām spilgtājām, tām gudrajām, tām smartajām sievietēm, kuras šodien skatās vienu uz otru, mācās vienu no otru un iedvesmojās. Nu, pareizi, kā tev? Jā, man precīzi tāpat. Es tiešām nevienā mirklī ar skaudību neskatos, bet es padomāju, ko es varētu pašpikot vai aizņemties. Pašpikot. Jā, kaut vai iedvesmoties, bet Latvijā... Tu iedvesmojies ar manu krāsiņu. Protams, es ļoti piedomāju, pie tā šī ir arī mans viens no top toņiem. Vai tu kaut ko varētu nosaukt par savu nu, tādu atkarību, piemēram? Kas ir tev atkarība? Nu, tam nav obligāti jābūt ar sliktu nozīmi. Nē. Es pat domāju. Es domāju, ka es esmu atkarīga no daudzām lietām. Dod enerģiju. Jā, man vajag citreiz saldu. Es nesaku, ka es daudz saldā ēdu, bet pēkšņi bavams un vat tur vēl neiestājās eju un kaut kādu kanelē. Agrāk bija eklēriņi, ja? Bet īpašie. Zini, tālu jābrauc. Tālu jābrauc un tikai tur. Un tad, kad es atbraucu, es jau paņēmu 2-3, nu tā, lai pietiek. Bet nu tā kā uz franču, konditoriju vēl vairāk, ja? Nē, tagad man iegaršojās kanelē, nezinu, kaut kāds periods, ja, tu tieši. Un ar glutēnu es pēc tam uzpūšos, domāju, kāpēc es viņu tā kā lapēdu.
Bet nu, vat ir laikam atkarība kaut kāda. Mm. Atkarība no smadzenēm. Vat smadzenes man diktē tomēr. Tās jau visu regulē. Viņa... Ha? Tās jau visu regulē. Nē, zini, daudziem regulē ķermenis. Un es esmu vai nu tauku tips, vai nu smadzeņu tips, man tie divi ir ļoti spēcīgi. Tauku tips viņu regulē komunikāciju. Un man komunikācijas, no komunikācijas esmu atkarīga. Neskatoties uz to, ka es introverts, ja, man komunikācija ir svarīga. Un ja, tur es atkarīga. O, atcerējos. Jā, bet man vajag komunicēt. Man vajag tādu uzticāmo draugu, kuram vai kurai pakratīt sirdi, ar kuru apspriest kaut kādas lietas, kuras man ir svarīgas izrunāt. Protams, es varu ar sevi, bet ļoti forši, kad ir ar kādu. Taisnība. Kopumā tev liekas, ka mūsu latviešu sievietes ar to savu atturīgo brīžiem mentalitāti kļūst atvērtāks košumam un krāsām? Jā. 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 Ir. Ja mēs paskatāmies uz, man liekas, kaut kādiem 10 gadiem atpakaļ, tad diezgan situācija bija atšķirīga. 20 gadi atšķirīga un tā tagad krāsu sprādzieni, kuri ir mūsu veikalos, beidzot ļauj sievietēm ieviest tās krāsas savās garderobēs un tās, kuras nu, ļaujās tam, nu, tās jā, spilgtāks. Citreiz es braucu, piemēram, pa Rīgu un priecājos. Jā, iet ļoti stilīgas, skaistas sievietes, kuras vairs nav tādas pelēkojas ar drusku tādu bordīgu, zini, tādu nedaudz sūnu zaļo. Jā, tas, kas mums parasti ļoti patīk un nedaudz tādu mahagonijas matu krāsa. Mahagonijas matu krāsa, jā. Visi tie tādu tumšie tonīši, nedod Dievs saulītī spīdēs, ja? Un tad tas viss sanāk, saiet kopā ar mūsu to tādu pelēcīgo dabu, ja? Lielāko tiesi. Ar fonu, jā. Ar fonu, un nedod Dievs, tu no tā fona izcelsies. Starp citu, arī diezgan bieži mūsu kaut kādi stilisti to arī tā kā mēģina tiem cilvēkiem arī paskaties. Tu taču esi ļoti nekontrastaina. Vai tu eji uz tādām piezemētām krāsām, jā, drusku uz tumšo. Man nav nekas pret nekādu krāsu, jā, bet jā, tu esi pati jau tāda patumša, jā, un ļoti nekontrastaina. Pelēkais tāds pats debesis, pelēkā jūra, forši audekli, arī visi pelēkiem. Mēs tā ļoti skaisti ierakstamies interjerā, tad, kad ir laiks paskatīties, ja? Bet tad, kad mēs skrienam garām, mēs vairs neredzam, mēs netīrs. Nav tīrības. Un tad, kad pēkšņi, vau, tīras krāsas, tīrais krāsas laukums, nevis tur nedaudz jāveidā kaut kur lūpiņās tikai, ne, lielas, ja? Super, enerģija. Bet, ja padaudz, tad arī bērnu dārs. Mm. Nu, padaudz. Nu jā, par varu vīkšņu nevajadzētu. Tā kā mērene. Tā kā es parasti saku, 3 krāsas, nu, 4. No patmalnieces. Ja? Patmalniece, viņa super ar krāsām, ja, apējās. Ja tu jūties tāpat, vari 4 spilgtas krāsas. Bet tā vispār paskaties uz kaut kādu vienu spilgto, 2 tīrām, nu, ar balto iekšā, ja? Un, nu, 4. Es atļauju, ja? Un tad ir bāzes krāsas, melns, balts, pelēks, bēšīgs un zila nedaudz. Tu vari sev iztēloties, darām kaut ko citu? Jā, kāpēc gan ne? Ko, piemēram? Da jebko. Ja? Multitalants. Piemēram, es varu iztēloties sevi, glābjot vāļus.
Piemēram, jā, vai glābjot kaut kādus būtus. Bet to jau darīt arī paralēli šim darbam. Jā, jā, bet tas nenozīmē, ka es drusku glābšu vāļus, jā, un pēc tam aiziešu un drusku pastrādāšu ar klientiem. Jā, tas ir iespējams, jā, jo tagad es attālināti varu sniegt jebkuras konsultācijas, jā, un es to varu darīt. Glābt vāļus, palīdzēt, nezinu, senioru cilvēkiem pārvarēt kaut kādas psiholoģiskās problēmas. Es neesmu psihologs, jā, bet ļoti bieži man tagad aicina kaut kādās diskusijās piedalīties. Ja? Pat ne diskusijās, bet nē, noteikti kaut kādā pulciņā vai kaut kādā pansionātā vai vēl kaut kādā, nu tad, kad organizē priekš nu tādiem senioru cilvēkiem, vecākiem cilvēkiem, viņiem vajadzīga iedvesma, viņiem vajadzīgais. Ja, un ja, tur es arī glābju vāļus, ja, mūsu vāļus, kuri šodien ir pazaudēti, kuris šodien ir nu, tiešām jāglābj. Vai tev kādreiz ir bijis jāizvēlās starp ģimeni vai karjeru? Protams. Man liekas, ka diezgan daudzām sievietēm, kuras taisa kaut kādu karjeru vai vispār ir tādas, nu, darba zirdziņa, un es esmu darba zirdziņš. Jā, ir bija ļoti bieži, kad jāizvēlās, jā, starp to un to. Un es mēģināju vienmēr tās lietas balansēt. Man bija jāpārskata kaut kādas savas prioritātes. Un tas ir ļoti labi jāapzinās katram cilvēkam, kas ir svarīgā konkrētai personībai. Te nav, kas ir labi, kas ir slikti. Ja? Un tas nenozīmē, ka tie cilvēki, kuri izvēlās nevis karjeru, man nepatīk vārds karjera, bet vārds darbs. Diela. Vot diela. Pat ne darbs, bet diela. Svai žizņi. Ja varbūt daži to dielu uztver bērnu audzināšanu vai vecāku kopšanu. Es esmu ļoti daudz iedevusi, gan kopjot, gan es nevaru pateikt, ka tu biji super mamma, ja? Bet nu, es kaut ko esmu, piemēram, iedevusi. Nevis iedevusi, bet no kaut kā esmu atteikusies dēļ tā. Jā. Bet tu esi šobrīd, nu, atskatoties apmierināti ar šo savu izvēli, vai tu kaut ko nožēlo? Protams. Šajā gadījumā es nevaru pateikt, ka man es tāds super, super cilvēks, super woman, es saku, vai es nedarīju kļūdas. Es domāju, ka es izdarīju savā dzīvē diezgan daudz, varbūt tādas kļūmes vai kļūdas, kuras man likās, ka ir. Bet ja es nonācu tur, kur es nonācu, un es esmu laimīga, es esmu priecīga, un es biju laimīga un priecīga savas dzīves garumā. Tas nozīmē, ka es eju pareizo ceļu. Tas nozīmē, ka es kaut ko daru pareizi. Un kļūdas ir skola. Un kļūdas ir skola. Jā, varbūt es kaut ko nepaspēju, varbūt es kaut ko palaidu garām, varbūt kaut ko. Bet tā ir mana dzīve. Tā ir mana dzīve. Un es domāju, es citreiz zini, skatos uz sevi, it kā ar manas mammas acīm. Es nevaru to izdarīt, viņa aizgāja ļoti ātri, ja? Un es ļoti bieži sevi vērtēju, kā viņai būtu, vai viņa tur priecātos vai nepriecātos par mani. Ja? Vai viņa secinājumi tu jā, un man liekas, ka viņa priecātos, un tie visi tuvinieki, kas aizgāja no manas dzīves, no manas dzīves aizgāja gandrīz visi tuvinieki, ja? Man palika, nu, vistuvākais mans bērns, ja? Un radinieki visi jau ir citās pasaulēs, ja? Un es domāju, jā, viņi tur kaut kur redz, vai nu, es par to nedomāju, ka tā ir realitāte, bet man liekas, ka jā, viņi pateiks, jā, krut, Žanka, davai. Lepojamies. Davai, jā. Davai, nu, ka viņi priecātos par to. Varbūt man pašai gribētos labāk, bet te ieslēdzās Žanna perfekcioniste. Un es viņai saku, ej, davai, klau, nē, esi tik perfekta. Savādāk ir aizdomīgi. Bet tā savas iekšējās perfekcionistas apvaldīšana, tas arī ir process mūža garumā? Vēlreiz pasaki, lūdzu, to pašu. Sava perfekcionisma. Savas sevis kā perfekcionistas apvaldīšana, tas ir process mūža garumā? Tu tā
pie tā strādā visu mūžu. Nezinu. Bet tu kaut kādā brīdī vienkārši saproti, viss ar to es esmu tikusi galā, viss normāli. Nē. Es domāju, ka mēs vispār visu mūžu kaut ko daram. Bet ir kaut kādi uzdevumi tagad, ja? Piemēram, ja man dotajā dzīves periodā traucē perfekcionisms, kas man traucē dažus gadus atpakaļ, ja? Tad... Pašlaik es nu, tik daudz nepiedomāju varbūt pie tā, jo jau drusku ietrenējos, ja, ja aizmirstu, saku, hei, hello, atslāpsti, ja, bet un strādāju ar kaut kādām citām savām īpašībām, bet vispār pilnveidošanas process ir visa mūža garumā. Un ja kāds saka, bingo, nu tagad es esmu perfekts. Nu, laikam, es vispār nenosodu cilvēks, varbūt tiešām kāds pasaka, jā, es esmu perfekts, jā, tagad es sasniedzu. Tas nozīmē, ka dotajā momentā tu sasniedz kaut kādu savu līmeni, ko tu esi uzlicis sev planku, jā, un tālāk tu uzliec nākamo, tas nenozīmē nemaz nenozīmē, ka tas ir sasniegt kaut kādas materiālās vērtības vai sasniegt kaut kādas lietas materiālās. Nē, manā dzīvē tas ir sasniegšana kaut kāda, nu, savas vērtības saprašana. Ja? Pašrealizācija arī. Nu, pašrealizācija tā ir visa. Ja? Zini, kā es sevi sāku apzināt, ja? Es sāku pašrealizēties. Un man liekas, ka tas ir normāli. Zini, kā būdams bērns, es sevi, tā kā, kad man prasīja bērniņš, nu, tad, Žāniņ, ko tu gribi kļūt, jo tas ir, kad bērns pirmo reizi aizdomājās par pašrealizāciju, viņš saka, gribu būt pažarnieks, vai gribu būt kosmonauts, vai gribu būt modeli, vai aktrise, vai kā, zini, kā, ko es atbildēju? Nā. Sinkēviča. Sinkēvičs bija tāds televīzijas vadītājs, kas vadīja raidījumu ļoti populāru Vakruk svieta. Ja? Tad viņš bija ārsts, viņš ceļoja, viņš ļoti interesanti stāstīja par dzīvesveidu, ja? Un man likās, ka tas veicis dzīvo tik interesantu dzīvi, un viņš tik interesanti runā, un viņš tik interesanti visu to stāsta, un viņam kaut kur ar turu Hierdalu ir ļoti interesanta dzīve. Un tagad es konstatēju, ka īstenībā es esmu sasniegusi to. Es esmu jau sasniegusi, es jau sēdēju un internetā, Instagramā vai televīzijā stāstu par interesantu dzīvesveidu, kuru es vadu, kur es dzīvoju, nevis vadu, bet dzīvoju. Es pieļauju, ka tajos gadžetos tu arī mēdzi lasīt elektroniskās grāmatas, bet es tev gribēju uzdāvināt vienu dzīvu grāmatu. Lūdzu, atver. Tas tev... Pagaidi, man jāieliek savas austiņas. Par tavu laiku pateicoties un par tavu atsaucību un sirsnību. Ir tiešām liels prieks ar tevi aprunāties. Varētu turpināt vēl un vēl. Nu, turpinam. Un vēl jau, ka mēs to arī darīsim, laiks mazliet tomēr ierobežo. Nu, pagaidi. Elpa ir jāatvelk. Pagaidi. Bet šis būs tāds, nu, ņemot vērā tavu vienmēr lielisko humoru izjūtu. Krāsa man jau patīk. Krāsa man un ņemot vērā arī to, ka tu esi teikusi, ka dzīve apstājas tikai tad, kad tu pārstāji mācīties vai pilnveidoties. Un te tu varēsi tādā amizantā veidā turpināt pilnveidot savas angļu valodas prasmes. Ļoti laikā. Ja, jo tiešām, pirmkārt, man ļoti piestāv šitā te krāsa. Tagad piestāv tai oranžai somiņai. Tu redzēji, ja, ar kādu es atnācu. Man arī šī piestāv. Jā, bet viņi man nepiestāv tā pie sejas, bet viņi piestāv kā aksesuārs. Ja? Tā kā tagad man ir aksesuārs arī foršs. Ja? Operātori devēja, forši. Un tagad es visiem pateikšu, jā, ka es esmu ļoti attīstīta, angļu valoda nav vienkārši, English is not easy. Un starp citu, es labi runāju angliski, bet es sapratu, ka man gribas vēl viņu apgrēdot. Jā. Un varbūt tā būs pat ideja kaut kādai rubrikai tavos live semināros vai tavos online... Oi, man patīk ilustrācijas, klau. Bet šitā toču man patīk. Ja? Mm-hmm. Man patīk ilustrācijas. Es laikam aizņemšos kaut kādu ideju un noilustrēšu. Tu droši to var darīt un pieslēdzamies tavam raidījumam.
no tiešajam tavas, tavam tiešajam ēteram, tātad krieviski 9:30, ja? Nē, 8:30. Krievi mūs tā sagrāk, jā, nu vismaz ārpus Latvijas, ja? Jo tiešām diezgan daudz man izrādās klausās no Austrālijas, no tagad starsīt angļu valodā arī klausās, daudz, no. Jā. Tad varēs iedalīt trešo laiku arī angliski. 8:30 latviešu, ne. Es pati no, ne, jā, bija pareizi. 8:30 krieviski runājuši, 9:30 latviski. Katru rītu. Apbrīnojam. Un klubā Smart Style Labs. Noreklamēju. Tā bija Žanna. Paldies tev milzīgs.